Digitālu sistēmu parasti būvē no loģiskiem elementiem. Un šeit jūs redzat tādus pamata loģiskos elementus. Tā skaitā un elements, and, vai elements, or, izslēdzošā vai elements, xor, un buffers, kas patiesībā tikai atkārto signālu, nu, reizēm signāls sistēmā kļūst pārāk vājš, un tāpēc tas ir jāatkārto. Un invertors, not elements, kurš darbojas tā, ka ja viņam ieejā tiek ievadīta nulle, tad izejā ir viennieks, un ja ieejā ir viennieks, tad izejā ir nulle. Kā mēs to starp citu redzam arī tabuliņā tam blakām. Bez tam ir tāds jauks elements, ko sauc par NAND, kas ir AND elements, kurām izeja tiek apgriezta pretējā virzienā. Tas ir tikpat kā AND un invertors. Un arī NOR elements, līdzīgi, kur šī ir tāds kā OR elements, kuram izejā ir invertors. Labas ziņas par NAND un NOR elementiem ir, ka mums pietiek arī kur no viņiem, lai uzbūvētu visu pārējo loģiku. Jo mēs varam, nu, piemēram, savienojot viņiem ieejas kopā, mēs varam dabūt invertoru. Tas nozīmē, ka tagad jau mēs kopā ar šo te invertoru un citiem NAND elementiem varam izveidot NOR elementu vai OR elementu vai AND elementu un jebkuru citu šajā pasaulē, digitālajā pasaulē. Protams, ka mums ir nepieciešami arī sarežģītākas iekārtas, tāda kā multiplexors, demultiplexors, aritmetiskā loģiskā iekārta, skaitītāji dažne dažādi, arī dzene trigeri. Bet tos visus var izveidot no šiem te elementiem.